Noslēdzoties tehnoloģiskajam pārtraukumam, aprīlī atsākti jaunās Dambja promenādes gar Daugavpils cietoksni būvniecības darbi. Līdz ar to nevien atsākas būvniecības process, bet arī atkal ir spēkā ātruma ierobežojumi, kas jāievēro 1 kilometru garā posmā, tas ir visas topošās promenādes garumā. Būvnieki iepriekš ir veikuši lielu darbu. Sagatavota vieta topošajai autostāvvietai, ierakti apgaismojuma elektriskie kabeļi, ir atvesti un izvietoti gar būvdarbu līniju pamati apgaismojuma stabiem. Jau ir saskatāmi divi topošās promenādes elementi. Attīrītais dambja stiprinājums no originālajiem akmeņiem un betona balstasiena, kas nepieciešama, lai pasargātu gājēju zonu no nogruvumiem. Izbūvēja tiek sagatavotas arī kāpnes līdz ūdenim, kas atšķirībā no iepriekšējām koka kāpnēm tiks būvētas no betona. Vēlāk būs iespējams uzsākt arī atpūtas vietu labiekārtošanu. Savu darbu ir pabeiguši arheologi, kuri pagājušajā gadā apstiprināja Dambja laukakmeņu autentiskumu un atklāja sadzīves priekšmetus no dažādiem laikmetiem, kuriem diemžēl nav īpašas vēsturiskas vērtības. Vislabāk saglabājušies objekti tika nodoti Daugavpils cietokšņa informācijas centram. Promenādes izbūves darbi turpinās, un atbildīgie speciālisti lūdz būt apzinīgiem ne tikai autovadītājus, bet arī visus pilsētas iedzīvotājus, jo šajā vietā tika konstatēti nesankcionētas sadzīves atkritumu izvešanas gadījumi. Atgādinām, ka par šādu atkritumu apsaimniekošanas noteikumu pārkāpumu tiek izteikts brīdinājums vai uzlikts naudas sots. Ja šādi gadījumi atkārtosies, pašvaldība būs spiest uzstādīt mobilo video novērošanas kameru pie topošās promenādes. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.